Pirms diviem gadiem valsts policija kopā ar sadarbības partneriem Latvijas un Lietuvas tiesību sargajošām institūcijām un pašvaldībām uzsāka kopprojektu sinergiskas drošības platformas izveidē Austrum Latvijas un Lietuvas pierobežā. Nu pat ir noslēdzies darbs pie vienas no projekta daļas informatīvās kampaņas, ja redzi, tad neklusē izveides. Tās ietvaros tika izveidotas 20 izglītojošas saturējas filmas, kuras tiks izvietotas sociālajos tīklos, lai ar kampaņu varētu iepazīties pēc iespējas plašāk. Auditorija. Tas ir viens no veidiem, kādā veidā mēs informējam sabiedrību par to, kādi tad noteikumi ir jāievēro un ko drīkst un ko nedrīkst darīt un kādi tad ir sodi par to, ja mēs pārkāpjam noteikumus. Šajā gadījumā šī tieši ir prevencija, profilakse, sabiedrības uzrunāšana, tieši lai mēs samazinātu šos lielos skaitus administratīvo pārkāpumu. Par rezonansi. Tad, kad mēs publicējām Facebook profilā fotogrāfijas no pirmām filmēšanas dienām no ceļa policijas un no valsts policijas un no robežsardzes darbinieku piedalīšanās šiem te momentiem, tad projekta vadītājai katru dienu ap 60-70 cilvēku personīgi piesakojās. Katra no 20 filmām ir izveidota krimināla žanrā ar ironijas un satīras elementiem un ir līdz 2 minūtēm gara. Filmu scenāriju pamatā ir reālas dzīves situācijas, kuras ikdienā notiek gan uz valsts ceļiem, gan pierobežas teritorijā. Savukārt aktieru lomās iejūtās Daugavpils teātra aktieris Ritvars Gailums, Krāslavas amatieru teātra aktrise Dace Samsonoviča, kā arī reālie policijas un robežsardzes darbinieki. Stāsts ir par latgaliešiem, par vietējiem iedzīvotājiem, par viņu drošību un par vietējiem tiesībsargiem. Tā izvēle ņemt šo te virzīties šajā te mazliet komiskajā žanra virzienā ir saistīta ar ļoti smago tēmu, tomēr loku, kas tiek apskatīts. Korupcija, tā paša nelegālā migrācija, dažādi veidi pārkāpumi, kur cilvēkiem var rasties domstarpības ar tiesībsargiem. Tās nav situācijas, kurās ir omulīgi atrasties nevienam no iesaistītām pusēm, un tāpēc varbūt par to var runāt ar smaidu, lai atvieglotu gan uztveri, gan būtu vienkārši patīkamāk to baudīt. Filmas varoņi precēts pāris, kurš dzīvo Latgales pierobežā. Pēc scenārija ar viņiem notiek dažādas ikdieniškās situācijas, kuru laikā tie sastopas ar tiesībsargiem. Katrā no izskatītām situācijām ir iekļauts arī izglītojošais moments, tiek skaidrots, kā būtu pareizi jārīkojas. Varbūt sarunāsim ar 20 pietiks. Trakais, kā 20, 10 pietiks? Jūs saprotat, ka par šādu rīcību ir paredzēta krimināla atbildība? Vai, mums tik ir tur kartupelīši un kurķīši, varbūt tos paņemsiet, ko? Vai jūs man piedāvājat kukuli? Projekta gaitā izfilmas tiks veidotas arī turpmāk, tās tiks tulkotas krievu un lietuviešu valodās. Sākoties jaunam mācību gadam, valsts policija rīkos vizītes uz skolām, kuru laikā notiks gan filmu demonstrēšana, gan sniegti drošības ieteikumi.